Sieviete, kas ar savu darbu dāvājusi prieku citiem, šādi var raksturot katru no 11 Rēzeknietēm, kuras piedalījušās Rēzeknes uzņēmīgo sieviešu kluba Sentio rīkotajā konkursā Gada sieviete Rēzeknē 2010. Un es domāju, katra sieviete, kura Rēzeknē nodzīvojusi šo gadu, jau ir gada sieviete, kura spējusi darboties, dzīvot un strādāt. Konkursam varēja pieteikties sievietes, kuras kļuvušas par uzņēmējām, nesautīgi organizē labdarības vai kultūras pasākumus, kopju un uztur dzimtes tradīcijas, lai ģimenē valdītu savstarpēja cieņa, mīlestība un sirsnība, kā arī veic ieguldījumu jaunās paaudzes izglītošanā un audzināšanā. Balsojumi par konkrētām kandidatūrām tika pieņemti mēneša garumā, gan telefoniski, gan rakstiski, gan pa e-pastu. Mēs pamanījām tādu tendenci, ka pirmajos gados pieteica sievietes, kurām ir tāds ilglaicīgs nopelns pilsētas sabiedrības priekšā. Bet šogad ir izteikti sievietes, kuras bijušas aktīvas tieši šogad. Un neapšaubāmi gada nominācijas ieguvēju bija grūti nepamanīt. Un godīgi pateikšu, tik daudz balsis, kā tika nodotas pa mūsu šī gada nominācijas, galvenās nominācijas ieguvēja nekad nav dotas. Šogad par gada sievieti Rēzeknieši izvirzījuši aktīvo un sirsnīgo Rēzeknes māmiņu kluba dibinātāju Olgu Strodi. Viņas lielākais nopelns – visu Rēzeknes aktīvo esošo un topošo māmiņu apvienošana. Rēzeknes māmiņu kluba darbības laikā jau notikušas vērienīgas akcijas, ratiņu parāde pilsētas svētkos un saistošas lekcijas māmiņām. Для меня это, во-первых, неожиданно и очень большая честь. Огромное спасибо за эту награду. Я надеюсь, что это только начало, потому что у нас клуб, который мы организовали, мамин клуб, он еще совсем молодой, ему еще нету года. Я надеюсь, что вот эта награда, это будет как начало, как такой пункт, от которого будет все идти вперед, все дальше, и все будет еще больше, всего будет происходить. Tiesa ievērības cienīga ir katra sieviete, kas izcēlusies ar savu aktivitāti un profesionālo darbību Rēzeknes labā. Atzinības rakstus saņēma arī Rēzeknietis Gunta Krukolska, Bernadete Gēkina Tolstova, Ināra Jaundzema, Ilona Stramkale, Irina Kunicka, Sandra Romāne, Jeļena Kovaļeviča, Sandra Stare, Vanda Kovaļova un Ineta Lontone.